Papīrs ir vairāku veidu. Domāts gan krepapīra pamatnei, gan cigarešu filtra iesaiņošanai ficella. Tepat tiek ražots arī precīzās tehnikas iesaiņošanas papīrs. Gribas piebilst, ka Līgatnes papīra fabrika uz savām četrām nebūtu ne modernajām papīrmašīnām gatavo papīru ar kvadrātmetru svaru no 18 līdz 240 gramiem. Cigarešu papīru bobīnās sagrieža lentās. Vienas tādas lentas garums ir 4 km. Katram papīra ražotājam ir skaidrs, ka jo papīrs smalkāks, jo lielāks ūdens daudzums patērējams tā ražošanai. Kopumā ražošanas procesa gaitā fabrika ikdienakti patērē 5000 kubikmetru ūdens, to saņemot no Līgatnes upītes. Fabrikā no 50. Gadiem darbojas divas flotācijas iekārtas ar jaudu līdz 45 kubikmetriem stundā. Protams, tās nespēja apmierināt pieaugošās fabrikas vajadzības pēc notekūdeņu pilnīgas satīrīšanas. Skaidrs, ka ūdeņi te attīrās tikai daļēji. Bet tā kā fabrikā nenotiek celulozes vārīšana un netiek pielietotas indīgas ķīmiskās vielas, tad savā laikā tas bija pilnīgi pietiekami. Pie tam jāpiebilst, ka vēl gadus 10 atpakaļ par ekoloģijas problēmām mūsu valstī īpaši neuztraucās, nedomāja par to, kādu ūdeni mēs rīt dzersim, vai mums pietiks gaisa, ko elpot.
Fabrikā no paša gadsimta sākuma strādā arī Filnera firmas filtrs, kas filtrē notekūdeņus caur audumu. Pagaidām Padomju Savienībā tas atzīts par vienu no efektīvākajiem tāda veida filtriem papīra rūpniecībā. Un tā notekūdeņi no rūpnīcas cehiem, protams, daļai attīrīti, ieplūst līgatnes upītē. Jāpiebilst, ka līdz brīdim, kad upītes ūdeņi vispār ir līdz līgatnē tikuši, tās piesārņojums jau 4 reizes ir pārsniedzis pieļaujamo normu, jo pa ceļam ir vēl citi piesārņotāji. Nenoliedzami fabrikas notekūdeņi šo procentu vēl palielina. Upītējīgi dienas tiek ievadīts ūdens, kura piesārņojums varstās no 16 līdz 100 mg uz litru. Šie ūdeņi ietek Latvijas skaistākajā upē – Gaujā, kas tos aiznes uz Baltijas jūru. Līgatniešiem sāp sirds par ūdeņu netīrību. Viņi ir par ekoloģiski tīru vidi, bet iepriekšējo 10 gadu laikā, kad fabrika bija pakļauta un pilnā mērā atkarīga no Maskavas resoriem, lūgumi šeit būvēt attīrīšanas iekārtas tika noraidīti. Dodiet papīru, pārējais mūs neinteresē. Ar šādu uzskatu dzīvoja Maskavā, un viņiem bija gauži vienaldzīgs Latvijas ūdeņu liktenes un ekoloģiskās problēmas. Arī toreizējie republikas vadītāji neatrada iespēju uzsākt šeit celtniecību. Šobrīd situācija ir mainījusies, fabrika atrodas republikas pakļautībā, un lūk, jau tapis būvlaukums, kur, ja labi paveiksies, pēc 3 gadiem būs ilgi gaidītās iekārtas, kas apkalpos ne tikai fabriku, bet visu ciematu. Jauda paredzēta 9000 kubikmetru diennaktī, tā projektēta ar krietnu rezervi nākamībai. Iekārti ietver sevī gan lokālās attīrīšanas ieteicis, gan bioloģiskās. Izmaksā ap 4 miljoniem, bet vai tīrīs kā nākas, vēl nav pilnīgas uzticības. Attīrīšanas iekārta būvē mūsu valstī, diemžēl, vēl ir maza pieredze. Arī darbi, kā šeit redzams, nekādos straujos tempos uz priekšu nevirsās. Līga
Līgatnes dabai un Līgatnes fabrikai pa šiem gadiem ir bijis vienās liktenis. To spēki ir izmantoti līdz pēdējai iespējai. Ir tikai prasīts un ņemts, bet nekas nav darīts, lai papildinātu iekšējās rezerves, kuras nevienam nav neizsīkstās. Saprāta pozīcijām, divai nausīs griežas citāts no 1935. Gadā izdotās Latviešu konversācijas vārdspēces. Līgatnes papīra fabrika apgādātā ar vismodernāko tehnisko iekārtu un kļuvusi par vienu no izcilākām smalkā papīra fabrikām Eiropā. Ražo vienīgi smalkās, smalkākās un vissmalkākās papīra šķietas. Ražojumi kļuva pazīstami un tagad tos pārdod uz visām piecām pasaules daļām. Jā, Līgatnē kopš pirmsākumiem kopā skaitot ražoti ap 200 papīra veidiem, sākot no kondensātora papīra līdz jumta papēļa. Bet tapuši arī vērts papīri ar ūdenzīmēm un citādi brīnišķīgi papīri, kuru paraugi sastopami vairs tikai vecos katalogus. Šobrīd Līgatnē ražo pavisam 13 veidu dažādu papīru. Līgatne vienīgā valstī ražo plāno tipogrāfijas papīru enciklopēdijas vārtnīcas iespiešanai un cigarešu filtra papīru Picello. Pēdējā laikā gan ir grūtības ar toņu izveidi, jo trūkst attiecīgo krāsu. Kreppapīrs tiek īpaši pieprasīts dažādos Padomju Savienības reģionos, kur no tā gatavo mākslīgās papīra puķes. Vēl Līgatnē top zīmēšanas papīrs, fotoalbumu papīrs, papīra pamatne pārklāšanai ar polimēru materiāliem, grāmatu vāku papīrs un papīra izstrādājumi. Fabrikas tehnologi vēl jau zina arī vecās papīra receptes. Daudzi no viņiem visu mūžu krājuši varēšanu kaut kam jaunam, tikai Līgatnē vien piederīgam, un iespēja robežās likuši to lietā. Iecerēs briest oriģināls šķirnes akvareļu papīrs. Pēc tā būtu ļoti liels pieprasījums. Bet